darīt tam nabaga cilvēkam, kurš vakar, katru vakaru atnāk mājās un stāsta, cik grūti viņam darbā gājas? Pirmkārt, iet augstā dušā, kontras dušā. Tas ir pirmais, kas jāizdara, novākot drēbes, kurpes, jaku, uzreiz momentāni dušā. Pēc darba? Obligāti. Un kas notiek tajā brīdī? Uzliec kaut kādu foršu mūziku, vai Sting, vai Debocelli, vai Metallica, vienalga, kas kuram galmē tuvāks. Jā, un augsta duša. Augsta duša, nu pēc tam vēl kaut kas jūtu kontra dušu. Un tad vienkārši sāc darīt, ko tu gribi. Bet kas ar cilvēku tajā brīdī notiek, viņš šitā izdara? Kas notiek, kad ūdens uzliec ķermenim? Viņš paliek slapš? Vai viņš attīra sevi. Aha. Ok. Pamēģini. Labi. Šodien vēl cit mājā. Un vislabākais ir rupjās sēles vānis, jā, 8 gadus to piekop. Parasti tās. Pareizi teici, tajā sēterijās es... atbildēju. Jā, sēles un jā, rupjās sēles ļoti daudz, ne daudziem. Bet ne vēl augsta vāna, vai ne? Nu, nē, silta. Tās ir pirms gulētiešanas ieliek kāds 5-10 kg, paguli 10-8 minūtes. 5-10 kg? Neizmantojot, neizmantojot, neizmantojot ne putas, nekādas, nu šitos visus mm-hmm. sūdzu. Un tad izkāp pārā, uzliec dvielu galvā, neslaukies, ātri nožos visu un gulēt. No rīta piecelēs, viss, kas vajadzīt. Bet pagaidi, cik ilgi tas sāls viņš jau kaut kādā brīdī tur izkūst? Es nezinu, ka pēc cilvēkiem liekas, ka tu apaujies sāls vannā, ka tu pēc tam esi pa sāls. Sāļains, nu, jā. Jā, tā kā nē. No jūras sāls. Es drīzēju, domāju, tu ieliec 10 kg vannā, tad cik ilgi viņi jāgaida, lai viņš tur izkūst? Va priekš, es parasti kārtīgi verdošu ūdeni ielēju, tad es ielieku to sālu, viņš izkūst, jā. Un tā ir attīrīšanās, tāpēc, ka pēc tam tu var redzēt, cik daudz paliek sāls melns. Jo sāls izsūts viss. Tas nav mans atkal izdomāts. Sāls izsūts ārā. Trešajā dienā tu jau redz, ka sāls paliek balts. Nozīmē, ka viss sūta toksīnu, viss, ko tu esi dienā uzsūts, viņš viss ir izgājis ārā. Tad, ja gadījumā blakus ir kāds tāds čīkstētājs, tad tu viņu sagaidi mājās ar sāls vannu vai ar kontrastu dušu? Nē, es zinu, ka es braucu pie draugiem, es jau nopērku lecīgu sāli, ja zinu, kas tur būs. Mums vecis, starp citu, mēs arī zinām, jūs esat visi pieauguši gudri vieta cilvēki šeit, kas vecis arī attīra ļoti daudz arī. Kā attīra? Ko attīra? Enerģēti. Visu kaut ko foršu. Jā? Bet tev mājās visu laiku deg svecis? Man visur, kur es braucu svecēm. Man ir akmeņi un svecis un sals. Un akmeņi? Tādu boigi. Jā, akmeņi ir palīgi instrumenti man elpošanā, jā. Iznāks grāmatas, tagad neko nedrīkst teikt, jo vēl no patents man. Tas ir kaut kāds noslēpumains pētījums vai atklājums? Tas ir atklājums. Jā?